piepildās. I'm bringing sexy back. Šoreiz laikam nē. Čau, te Dagmāra. Čau, es skatos Supernovas vadītāju atlases mapīti, nav tavas bildes. Ko tu nebūsi? Kur tu esi? Alsungā? Anglijā? Ko tu dari Anglijā? Mums taču viss bija sarunāts. Kas mums nebija? Ķīmijas? Es tevi slikti dzirdu. Supernovas piektā sezona drīzumā.